Ir izskanējuši ziņas, ka šī gada laikā 2000 ieslodzīto varētu tikt atbrīvot no ieslodzījuma, un ka tas izriet no krimināla likuma grozījumiem. Vai tas tā tiešām ir? Kopumā raugoties uz šiem krimināla likuma grozījumiem, viņi nav ne ar ko unikāli. Krimināla likuma grozījumi un viņus pavadošie normatīvi akti ir 3 gadu garumā skatīti gan arī starpinstitūciju darba grupā, gan arī bijuši ir pieejami ministra kabineta mājaslapā, jebkurā viņa izskatīšanas stadijā. Un bez šaubām šo krimināla likuma grozījumu mērķis nav izlaist no ieslodzījuma vietām 2000 ieslodzītos vai arī jebkādu citu skaitu ieslodzītos. Domājams, ka šī debata par šiem 2000 arī medijos un sabiedrībā ir izskanējusi daļa viena iemesla, ka gan krimināla sodu politikas koncepcijas anotācija, gan arī likumprojekta anotācija saturēja sevī vienu tādu nosacījumu, kas paredz, ka šī likuma ieviešanas rezultātā ieslodzījuma vietas varētu tikt atvieglotas uz 30% ar tajās esošo ieslodzīto skaitu. Taču uz šiem 20 līdz 30%, kas ir minēti šo likuma projektu anotācijās, nebūtu nekādā mērā jāsaprot, un arī darba grupa, nedz likumdevējs nav to domājis tā, ka vienā dienā atvērsies cietuma vārti, proti 2013. tā gada 1. aprīlī un attiecīgais daudzums cilvēku 2000 izies Rīgas ielās. Šie 20 līdz 30% ir izrēķināti vadoties no tā, kādas ieslodzīto skaita svārstības pēdējos gados ir notikušas, kādu normatīvo aktu grozījumu tos ir ietekmējuši. Un faktiski šajos 20-30% ir arī ierēķināti tie cilvēki, kuri dēļ šiem grozījumiem cietumā nekad tā arī nenokļūs. Ja, pie esošās normatīvās bāzes, tad šie cilvēki būtu bijuši cietumā, bet stājoties spēkā jaunajam likumam, šie cilvēki netiks notiesāti ar sodu, kas ir saistīts ar izolāciju no sabiedrības. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir saprotams, kā pārējā daļa, ja mēs raugāmies uz šiem 20-30%, ir tādi cilvēki, kuru tiesas spriedumi tiks pārskatīti, un vai nu viņiem tiks piemērot cits sods, vai nu arī ja šis soda laiks būs pagājis, viņi arī var tikt atbrīvot no ieslodzījuma vietām. Taču veicot šos normatīvo aktu grozījumus, Tieslietu ministrijas darba grupa ir aprēķinājusi, kādu iespaidu šie grozījumi varētu atstāt, ņemot vērā to judikatūru un tiesu praksi, kāda mums pat labam Latvijā ir. Un par tiem mantiska rakstura noziedzīgiem nodarījumiem, par kuriem, tiešām skar ir skarts šajos grozījumos, jau sen tiesas maksimālos sodus vairs nav piemērojušas. Tādējādi, ja piemēram soda robeža ir bijusi no 6 līdz 15 gadiem, tiesa vidēji jau ir sen piemērojusi 8 gadus. Un līdz ar to, kad šajos grozījumos daudzas šīs sankcijas arī ir pielīdzinātas šiem 8 gadiem, kas jau reāli tiesu praksē notiek, tāpēc ir pamats uzskatīt, ka daudz ieslodzīto dzīvē šie grozījumi, lai kā negribētu, tos neko īpaši nemainīs un viņi paliks soda izpildes vietās ar to spriedumu, kādu tiesa ir taisījusi iepriekš.